Seguì? Tātad, sākam otru nodarbību ar morfu. Un šajā nodarbībā mēs vairāk strādāsim tieši ar kolāžas un bilžu pārējas veidiem. Un mēs veidosim bildi tādā veidā, ka pamatā mēs veidosim prezentāciju. Prezentāciju trim dažādiem auto, kur parādīsies viens auto, parādīsies logo, mazs apraksts, un rindiņā tā mums parādīsies trīs dažādi auto. Tāpēc sāksim darbu. Un tā tad pirmā lieta, ar ko mums būtu jāsāk, ir ekrāna attīrīšana. Attīrīsim mazliet šīs lietas, šīs mums vairāk nav vajadzīgas. Sakārtosim bildi, un bildi mēs taisam mazliet lielāku kā pats ekrāns. Un, lai mēs saprastu, cik liels ekrāns mums patiesībā ir, mēs uzzīmēsim mazu. Uztaisīsim kvadrātu. Izņemsim ārā fonu. Un tas arī viss. Un tad mēs redzam, kurā vietā mums tieši atrodas centrs. Un šis mums palīdzēs vēlāk. Šis kvadrāts ir īpašs. Tātad, kādā veidā mēs varētu iesākt savu prezentāciju? Mēs varam salikt auto rindiņā šādā te veidā, kad izskatās, ka viņi mums ir vienkārši kā auto stāvvietā, bet tas neizskatās pārāk forši. Mēs varam sākt ar logo. Mums vienkārši ir trīs dažādi logo. Un arī grūti saprast, kurš varētu būt labākais no variantiem. Tātad kompozīcija. Pirmā lieta - kompozīcija. Un mēs varam sākt ar auto nolietojumu. Nolietosim viņus. Ņemsim nost no ekrāna. Noliksim šeit. Noliksim šeit. Un tad šis mums būs tas starta laukums. Un prezentāciju mēs iesāksim tādā veidā, ka mums uznāk visi trīs auto. Šie trīs auto pēc tam izdalās trīs daļās. Un lejā nonāk logo. Un pēc tam mēs par katru auto parādīsim mazliet vairāk informāciju. Tātad tas izskatīsies šādā tā veidā. Dublējam slaidu. Taisam jaunu slaidu. Un šajā slaidā izdarīsim tā, ka mums viņa stāv pēc iespējas vairāk viena aiz otru tā, lai nevar redzēt. Un šādi. Un šādi. Turot kontroli, iezīmējam visus trīs. Un noliekam šeit. Tam būtu jābūt kaut kur pa vidu. Tā, pirmā lieta mums ir duplicējam slaidu, taisam jaunu. Tagad mēs taisīsim dalījumu, kur Audi paliek uz vietas, BMW ies uz vienu pusi, mēs te augšā, tā, mēs te vienā pusē un BMW otrā pusē. Ok, un Audi pa vidu. Un es neatdalu nevienu no šīm pārējām autokompānijām, vienkārši kompozīcijas ziņā Audi simbols izskatās labāk šajā vietā, tāpēc, ka pārējie divi logo ir kā aplīši, un tad vienkārši veidojas salīdzinoši laba kompozīcija. Tā, šādi te. Es novilku logo. Visiem trim auto vienīgais mums pareizi kārtīgi jāuztaisa. Un, jā. Tā, paskatīsimies, kas mums tagad jau ir sanācis. Uznāk mūsu auto. Un tiek izdalīšanās. Jā, izskatās diezgan labi.
tālāk. Nu, tad sāksim par runāt par pašu auto. Sāksim runāt vienkārši par katru no auto, tāpēc noņemsim nost liekās lietas. Šo Audi mēs noliksim priekšplānā, palielināsim mazliet. Un logo arī mēs varam mazliet palielināt. Logo mēs varam pastāvēties, noliksim šeit apšā. Tālāk ievietosim tekstu kastīti. Tekstu kastītē mums būs tekstiņš par Audi. Baltā krāsā. Tausliet justify. Lai izskatās labāk. Un te var ļoti labi saprast, ka par cik fonts ir raibs, mums pietrūkst kaut kas. Un kas mums pietrūkst ir fonts, un tad mēs uzliksim fonu tā, lai var tekstu labāk izlasīt. Mēs un pataisīsim tumšāk, formatējums, fonts. Nolgsim caurspīdīgumu. Aptuņi šādu. Un nosūtīsim ne pašā aizmugurē. Mazliet tālāk uz aizmuguru. Tā. Tagad vismaz teksts ir labāk saprotams. Šādi tā. Tālāk. Šeit mums ir fade in text. Dubucējam šo slaidu. Samazinam bildi. Un šī bilde tagad mums dosies prom. Šo mēs varam dzēst ārā. Jo viņš mums pazudīs tā kā fade ins. Un tagad aizvākam auto pro, vai logā iet uz otru pusi, darīsim tā. Tālāk, ņemam BMW, palielinam, un kad viņš uznāks, viņš arī palielināsies tieši tādā pašā veidā. Pašlaik bez logā, dubucējam slaidu vēlreiz. Tagad parādīsies logo. Nolgsim to šajā pusē. Atkal ievietosim teksta kastīti. Šoreiz paņemsim informāciju par BMW. Man ir baltāk izlēt. Krāsa balta. Tātad kaut kā savādāk nolikt šoreiz. Tātad auto mums ir mazliet tālāk. Jā. Bet šoreiz, par cik BMW mums uznāca, no šīs puses mēs varam arī pavirzīt mazliet fonu. Un kas notiks,
Nedosies efekts, kad arī fons kustās. Tā, sāksim no Audi. Paskatīsimies, kas notiek. Uznāk BMW. Tālāk. Duplicējam slaidu. BMW dodās samazinās un dodās prom. Audi ir prom. Teksts pazūd. Uznāk Mercedes. Šādi te. Un mēs varam pabīdīt bildu šo pusi tamanā, lai mēs redzētu pārmaiņu. Salīdzinājumā ar iepriekšējo bildu. Tā. Duplicējam slaidu. Tagad ievilksim iekšā atkal. Mercedes. Info. Bildi varam samazināt, nu lai te ir atkal. Ievietosim, tā, šim te jābūt. Ievietosim tekstu odiņu. Šeit. Ievietosim tekstu no Audi. Krāsa balta. Mūsim šādi. Pavēlāsim mugalu, lai viņš skatītu izpēdās. Un tagad apskatīsim vēlreiz, kas mums no tā ir sanāks. Tātad BMW, Audi, un jūs redzat, ka fons arī kustās. Tā. Tagad mēs paņemsim šo pašu slaidu, mēs atkal viņu duplicējam. Nolietam bildi pa vidu. Šo mēs cēšam ārā. Kā mums bija sākumā? Sākumā mums bija... Tātad, tagad mēs samazinām logo, noliekam vienu auto šeit, un auto samazinām noliekam šeit. Tālāk mums ir jānoliekot logo šeit, jo Audi būs pa vidu. Uznāks viņš no apakšas, un BMW logo no šeienas, un mašīna arī no šeienas. Tas bija jāizdara pirms. Tekstu slaidu duplicēšanas, bet neko darīt. Palielinam Audi, noliekam viņu Audi vietā, uznāk logo, uznāk BMW, uznāk BMW logo. Tā, jābūt par video to. Nu, vat tā, paskatīsimies, kas mums ir sanāks. Mums papukši ļoti labi aizskaja Audi. Tā bija. Tā bija kļūda. Tātad, kur mums bija?
Ok, tas ir gars. Tātad šāds tādā slaida princips un morph efekts. Bet mēs varam uztaisīt vēl vienu. Tā jauns slaids, tukšs, tikai kā piemēra, ko vēl var izdarīt. Un tur mēs ņemsim bildi ar mākoņa, palielināsim, atkal tā, lai bilde būtu ārpus rāmjiem. Paņemsim šo, es nezinu, taisīt jaunu, nolasim šādi, un šo rāmīti mēs varam tagad arī vest ārā. Viņš netraucē, bet viņš arī nav vajadzīgs. Lai tas ir bilde, aptuveni šeit. Tālāk mēs pievienosim mākoņus. Viens mākoņus. Ar PNG formātu vajadzīgi mākoņi. Redz, ka tātad man ir divi mākoņi. Abi divi ar PNG formātu. Bet ko es darīšu? Tātad man ir šāda tā veida bilde. Es palielināšu vēl mazliet. Lai man izskatās aptuveni šādi. Šis man būs intro slaids vienai citai prezentācijai. Kas jums arī būs pēc tam jāuztaisa. Pārbaudes darbā. Tātad. Es novietoju divus mākoņus šādā te veidā. Es duplicēju. Nē, es vēl neduplicēju šo slaidu. Es uztaisīšu. Formiņu. Šādu te. Bez fona. Ar. Baltā krāsā. Biezums būs. Diezgan liels. Kas mums šeit? Tagad es varu duplicēt slaidu. Ievietoju tekstu kā stīti. Ar nosaukumu PowerPoint Morph. Krāsa balta, izmērs lielāks, fons arī jau. Lielai burti. Ir jābūt tā, ka viņam darbiņš tā iekšā. Jā. Un tad man gribas formas ar sopiem. Veidojas vairāk trīsdimensionāla sajūta. Tātad. Es pagriezīšu tagad šo bildi mazliet. Ja kā man parādīsies tekstiņš, tā man arī notiks izmaiņas bildē. Un šo es apgriezīšu otrādā. Es vēlos to apgriezinisko efektu arī. Tu būs tā, ka viņš ielido iekšā.
šeit, šos noliekos ir mazliet zemāk. Šādi tā. Tā, paskatīsimies, kas no tā ir sanācis. Ir mākoņi. Nav morfa efekts. Ir mākoņi. Mākoņi pareizi stāvā. Labi. Es vēlos, lai viņi pamainās mazliet vietā, tas ir arī viss. Labi, pasīsimies, ko mākoņi darīs pēc tam. Es viņus samainu vēlreiz. Dubucēt. Pamainīsim vēlreiz. Šo tekstiņu. Zdēšu ārā. Šī kastīte nāks uz šo te stūri un pateiks, uz šo te stūri, tāpēc, ka tā slomāta sakrīt, un pateiks autora vārdu un uzvārdu. Atkal. Balta krāsa, lielāka burte. Nu, lai tas mums šeit. Pastīsimies, kas ir tagad sanācis. Šādam bija jābūt nepatam. Šādam bija jābūt nepatam. Un tagad varam uztaisīt pēdējo slaidu, kā pilde iztaisnojās, samazinās. Vārdi. Vārds pazūd, mākoņi pazūd, paliek pilde. Un šis ies uz šo stūri, šis ies uz šo stūri. Un paskatīsimies, kā tas izskatās. Šeit var veikt arī mazas galvenās bildes pārmaiņas, lai būtu episkāk tā pēdējā pārēja. Mēs varam palielināt daudz vairāk. Un tagad vajadzētu būt vēl interesantāk. Kaut kā tā. Nu ko, šie elementi arī būs jāiesaista savā nākamajā prezentācijā. Savā pēdējā prezentācijā, kas jums būs jādara. Un nākamajā prezentācijā es strāstīšu vairāk tieši par slaidu struktūru, kā tekstus. Kā tekstus veidot, kā te veidot kompozīciju un tādas lietas. Paldies!